Čau visiem! Šodien parunāsim, kā var iegūt datus no iekārtām tādi kā L1 no DJI, X120 Go un Stonix S850 iekārtas. Video parādīšu arī tā, kā var apstrādāt L1 datus. L1 datus tieši izmantojot pēcapstrādes datus, tas nozīmē, ka jūs lidojat ar RTK, tad jūs iegūstat uzreiz, un ieliekat iekšā. Bet parādīšu arī vienu iespēju, kā var izmantot Kors bāzes stacijas datus un ar Linux failu izlīdzināt ar pēcapstrādi. Ja tādā gadījumā jums nav RTK, jūs arī varat izmantot PPK risinājumu. Pirmais, ar ko mēs sāksim, ir L1 no DJI. Un kas man būtu nepieciešams? Man nepieciešami dati no bāzes stacijas, pieņemsim. Pirmais, ko mēs darām, mēs ejam savā LGA akauntā, vadam iekšā visu. Nākošais ejam uz pēcapstrādi ar Linux faili, un šeit mēs varam izvēlēties nepieciešamu bāzi, kuru mums vajag, un tādā veidā lejupielādēt arī tos datus. Pirmais, ko es izdaru, es izvēlos datumu, kurā tika lidots, un laiku. Laika posmu labāk paņemt kādu stundu pirms, stundu pēc. Tāpēc es izvēlēšos no 11 līdz 2 stundas, varbūt 3 uz priekšu. Un nākošais ir, ja es nospiežu podziņu iesniegt, man uzreiz izliks ārā loks ar visiem failiem. Jūs redzēt, tas ir pa to laiku, ko viņš bija uzņēmis lapas bāzes stacijā. Man to visu labāk, protams, apvienot, lai būtu vienā failā, tāpēc es šo neapstiprinu, atcēlu un izvēlos apvienot failus un tad iesniegt. Un šobrīd lapas bāzes stacija man apstrādā datus, mani pieprasījumu. Tad nākošais es nosaukšu savu projektu, Langervaldes Mesh, un nospiedīsim OK. Un nospiedīsim arī lejupielādēt visus failus. Tā, piekritu. Un šobrīd, ja jūs redzat, dati tiek lejupielādēti, man atrodas viņi šobrīd download mapītē, un es no turienes viņu izņemšu ārā un ielikšu tad iekšā savu projektu mapē. Projektu mapa man atrodas uztaisīts, kā es redzu, GNSS bāze, tā lieku iekšā tie failu, pakoju viņu vaļā, jo zip faili man principā jādzipo vaļā, lai redzētu Linux failu nepieciešamu, un pašu failu, kas man būtu vajadzīgs darbam, lai varētu ar DJI L1 veikt pēcapstrādi, ir tas 23O, tas ir observation fails, viņš ir pats lielākais Linux fails, un tad ko es daru, es kopēju DJI lidojums, kā jūs redzat, te ir gan attēli, gan arī AMU dati un lidar dati. Šeit es viņu iekopēju iekšā, ielieku tajā mapīte, un svarīgākais ir tas, ka man ir nepieciešams arī pārsaukt to failu, un obligāti, lai viņam ir tas nosaukums DJI, tas datums un arī viss tā numerācija, lai viņam paliek, tā kā viņam vajadzīgs. Un tad .obs, tas ir svarīgi. Nevis to, ka mums ir iepriekšējais bija, tur ir O failiņš tikai, bet OBS lai ir. Tad es viņu pārsaucu. Nākošais, tad mēs skatāmies, kur viņš ir. Viņš ir šeit, 86 MB aizņem. Un tad pēc tā visa es nokopēšu to ceļu, kā līdz viņam tikt, līdz maniem failiem, un atveru vaļā DJI Terra. Ar DJI Terra es izvēlos lidar.mākoņu, nosaukumu piešķiru viņam, PPK Langervaldes Mesh, nospiežu OK. Nākošais, tad es izvēlos to mapīti, ieliku iekšā to savu ceļiņu, tādā veidā tad programma tagad nolasa informāciju, un es varu pārbaudīt arī šobrīd bāzes stacijas koordinātus. Kā jūs redzat, ja es zinu bāzes stacijas koordinātus, Linux failā viņi automātiski ir ierakstīti, tad viņas ir obligāti jāpārbauda pirms jūs sākat apstrādi. Koordinātas ir VGS sistēmā, jo tas mums būtu nepieciešams tālāk, lai mēs varam apstrādāt uzreiz turpmākajā apstrādē. Mēs viņus konvertēsim.
Tā, nākošais tad es pārbaudīju, man koordināti visi kārtībā un vienkārši nospiežu start processing, jā. Tā, izvēlos obligāti, lai man būtu VGS 84, UTM zona 37N, kā es jau biju minējis, jā, tas ir turpmākajai apstrādēji, tur man tas būs nepieciešams. Dioida modelis izvēlos default, lai ir VGS, tas arī, lai mēs pēc tam varam pielietot, tad ok, lai mēs pēc tam varam pielietot mūsu dioida modeli pret VGS sistēmu, lai mūsu koordināts ir precīzas un labas. Nu ko, reconstruction tagad notiek man. Tā 100%, reconstruction complete. Nākošais nospiež OK. Un tad skatos, kas te notiek ar maniem datiem. Jā, mēs redzam, pieņemsim tajā pašā datu kopā, jā, ir punktu mākonis, kā jūs redzat, viņš ir izlīdzināts ar PPK risinājumu, nav RTK. Un mēs tā iebrauksim bišķiņ, pavizināšos pa to mežu, pastīšos, vai man viss apmierina, pārbaudīšu arī koordināti, vai visi, jā, koordinātas man atbilst tādam, kādam ir vajadzīgs, 27 metri virs, nevis jūras līmeni, bet tas ir elipsoidālais augstums. Jā, tad viss man ir kārtībā, punktu mākonis arī ir nokrāsots, nu, citiem vajag, citiem nevajag. Ko es vēl varu pastīties, jā, mēs redzam, ka stabi, pieņemsim arī tie paši laternas, jā, nu, lejā viņus praktiski stabu nevar redzēt. Tā kā virsmas modeliem, es domāju, mums būs tas ļoti labi. Vietā mēs skatos, ka arī koki, pieņemsim, nav stumbri pilnā apmērā, jā, mēs redzam tikai vienu pusi. Jā, tagad rotējam, skatāmies, nu, redzēt, jā, kā viņš izskatās. Nu, lūk, ko es vēl varu pastīties, jā, tas ir pēc augstuma, jā, ir parādīts šobrīd mākonis, tāpat es varu izvēlēties viņu pēc eko skaita, tas ir atskaņas skaits, jā, tā kā 3 eko bija pieslēgts, viss te ir arī labi. Nākošais, ko es daru, es eksportēju ārā tad savu punktu mākoni, jo viņš jau, kā jūs redzat, tik ātri tiek izlīdzināts un izpildīts. Nu, lūk, un tad es OK nospiežu, un tad izmantošu citu mapi, citu vietu, un tad nospiežu OK. Un šobrīd tiek eksportēti dati, jā, las, punktu mākonis, trajektorija un viss, kas bija izpildīts šajā DJI Terra programmā. Nākošais, ko es darīšu, es atveršu vaļā to arī zip failu, jā, un pārbaudīšu, lai man visi faili ir iekšā, lai man tur divreiz nav jāatgriežas. Tagad notiek failu izpakošana no arhīva. Un tad mēs iesim iekšā tajā mapē tūlīt un skatīsimies, kas tur mums ir. Jā, tā lidars, te ir las. Te mēs redzam punktu mākonis ir 3 GB sver. Tas viss pasākums, un tad es skatos arī, ka man trajektorijas arī ir, un, nu, ja man vajadzēs apstrādāt tālāk tos datus, atkal tas būs viss nepieciešams. Tā, šeit viss labi, tad es pārēju tagad uz X120 Go datiem, kā jūs redzat, tā, šeit redzam, ir tie dati, jā, viņš nāk, lūk, šādā formātā, projekts iekšā, un iekšā arī ir kamera 0, kamera 1, kamera 2, jā, 1, 2, 3 kameras. Un tad pastīsimies, kādi dati mums ir iekšā. Jā, dati ir JPG formātā, mēs varam papētīt tās bildes, attēlus, un pastīsimies otrā, trešā kamera, un jā, jūs redzat, ka automātiski tiek uzņemtas attēli, jā, nu, tur nekāda poga nav jāspiež papildus. Kas vēl man interesē dati, pieņemsim, kā GCP, jā, jo mēs esam veikuši ar GCP mērījumiem, ground control pointiem. Atveršu vaļā tūlīt. Jūs redzat, kādā formātā viņi izskatās. Tas ir viņa iekšējais formāts, un tad pēc tam mēs varētu, tad mēs varētu pēc tam tālāk apstrādāt programmā. Tad viņi saprot. Nu ko, ejam tālāk GoPost. GoPost tā ir programmatūra, kura nāk līdz ar šo skeneri. Ja, tā kā viņa atsevišķi nav jāpērk, viņa uzreiz iet. Un tad tā Open Money,
man Open neko nedod, jā, man nekas nav izdarīts. Tā, nu man tagad ir jāizveido jauns projekts, eju New nospiežu, augšā nosaukumu piešķiru viņam Langervaldes Mesh, X120 Go, jā, un tad izvēlēšos datumu. Datumu es izvēlos tādu, kuru es biju taisījis. Nu, tas nav obligāti, bet lai vieglāk ir. Protams, tālāk jūs varat arī izmantot aprakstu, ja ir nepieciešams tam projektam. Jā. Tāpat arī platforma Hand vai Backpack. Jā, šobrīd mēs izmantojam rokas. Jā, mēs tādā veidā palīdzam programmatūrai arī saprast, kādā veidā mēs esam staigājuši un darījuši. Tālāk Next. Un uzreiz man prasa, kur to projektu saglabāt. Un tad man ir nepieciešami tagad input dati. Tā es atrodu, skatos, kur viņi man ir. Tā, viņi ir zem projekta 1. Okay. Un šeit mēs redzam, ka pieņemsim līdera informācija, ir AMU informācija attēlu, kur atrodas kalibrācijas fails, kas nāk viņam, protams, līdzi. Un kur GCP markas GNSS mums nav, tāpēc, ka mēs nebijām izmantojuši RTK risinājumu, viņam ir iespēja te pieslēgt, mēs jau esam minējuši to. Nu, bet mums ir GCP markas, jā. Un tad tas GCP markas mēs izmantosim turpmākai tad savietošanai ar mūsu koordinātām. Tā, nākošais Next, un tad Finish, kas man jāizdara. Protams, uzreiz jūs neredzēsiet to punktu mākoņu, jums ir nepieciešams uztaisīt to pirmo procesu. Jā. Nu, mēs paņemsim batch solve, jā, un šeit es izvēlēšos, pieņemsim, es paskaidrošu bišķiņu, optimization, create map type, paņemsim optimizācijas, jā, algoritms būs augstā precizitāte, protams, izmantosim GPU, nevis procesoru jaudu, bet izmantosim grafiskās kartes jaudu. Nākošais ir stability parametri, jā, tur ir vairāk variācijas, ir no 1 līdz 5, bet šobrīd mēs strādājam laukā, tā kā apvidū mežā, un tad es atstāšu to 5. Nākošais rakstu ignore duration 60, jā, tas nozīmē, ka es pirmās 60 sekundes izņemšu ārā, lai man nav tā kā tas inicializācijas laiks parādās manu punktu mākoņu, jā, viņš man nav vajadzīgs. Nu, tāpat es arī data duration, es varu izvēlēties, pieņemsim, attiecīgu laika periodu, posmu, kurā man ir nepieciešama vienkārši tas punktu mākonis, jo varbūt nevienmēr tur visu vajag, jūs varat izvēlēties kaut kādu daļu tikai. Nākošais OK. Un šobrīd programma man sāk jau, kā jūs redzat, jau ielas iekšā visus nepieciešamos failus un sāk jau tā kā man reāla laikā parādīt, kā izskatās punktu mākonis. Ja? Un tā viņš pakāpeniski izmantoja to programmatūru, to GoPost, ja, uzlabo to punktu mākoņu kvalitāti. Jo tad, kad mēs staigājam, pieņemsim ar to pašu skeneri rokās, jā, un mums ir planšete, un mēs redzam, kas tur notiek, jā, tas ir tikai viewers, lai jūs redzētu, kur jūs staigājat un ko jūs darat. Tā, tikmēr, kamēr programmatūra tur veic apstrādi, es varu šobrīd izņemt ārā no S850 tas A GNSS iekārtas, mūsu mērījumus, mūsu kontrolmarkas, un tad es izēju ārā no programmas. Tā ir GNSS, RTK mapītē, un no kontroliera tad ieliek iekšā mūsu failu PDF formātā. Ja, tad no kontroliera es izņemu ārā visu projektu, ja, un tā ekstraktoju viņu arī šeit, iekšā, skatos, vai man ir data fails, jā, PDF fails man ir, un tad es varu šobrīd atvert vaļā mūsu CubeLink programmatūru, ar kuru palīdzību mēs varēsim apstrādāt datus. Tikmēr jūs redzat, kā izskatās jau punktu mākonis. Tā, un ejam tad CubeLinkā. Ar CubeLinkā import Cubase, izvēlos savu PDF failu, tā es iemetīšu iekšā to. OK. Un tā poligonu, un izvēlēšos koordināt define on the field, jā, tā kā mēs bijām strādājuši RTK sistēmā, un tad koordinācija bija paņemts. Ja gadījumā kaut kādu tur nepareizi esat izmantojuši koordinātu sistēmu, vienmēr var izvēlēties arī šajā programmā, jā, un tad konvertēt nepieciešamā.
Tā, nākošais spiežam Next, te viņš man parāda iespējas, jā, un to lūk 6 punkti mūsu, 6 kontrola mērījumi, vairāk mēs neesam veikuši neko. Un pastīsimies tā topogrāfija point, redzam, jā, bāzes stacija, tā ir dobele, un skatāmies grafisko un koordinātas, te mēs varam redzēt arī koordināti LKS un LAS augstuma sistēmā, tāpat arī nobīdiem kādam tika uzmērīts, ja? Jo, pieņemsim, tas arī būs tālāk svarīgi, lai varētu mēs pārbaudīt savu punktu mākoņu. Tad eksportēju ārā visus parametrus, kādi man ir, jā, un izveidoju CSV failu. Tā nosaukums GCP, jā, Langervaldes, Mesh, jā, un saglabāt. Ok, arī tāpat es uztaisīšu DVG failu, lai pēc tam savām rasējumā varbūt ievest iekšā tos punktus un pārbaudīt. Tā, create DVG, ok, tā izvēlos nevis DXF, bet DVG, un rakstu tad tā nosaukumu Langervaldes Mesh. Tā, ok. Tā, tālāk es šo programmu tā kā taisa ciet, man nav vajadzīga, un eju iekšā tad savā CSV failā. Atver vaļā CSV, man viņu bišķi nevajag kreditēt, lai dabūtu tikai 4 parametrus, jā, tas ir punktu numerācija, ir jābūt obligāti X, Y, Z koordināts. Jā, vairāk šeit man nekas nav vajadzīgs. Tā, es izmantoju data, teksta kolumu, izvēlos, ka man ir koma. Tā. Pielaboju te un izmetīšu ārā. Tā kā tas ir atskaits pilns fails, jā, par jūsu mērījumiem, precizitātēm un tām lietām visām. Padzēsīšu ārā visas kolonas, kas man nav vajadzīgas. Tā, lūk, šādi viņam jāizskatās. Varat izmantot augstumus 3 punktus, 4 tā, un tad ielikt iekšā viņu tekstu failā, tekstu formātā. Tālāk turpinu ar to, ka tā, MS-DOS izvēlēšos, jā, save, tā es ciet Excel, iekšā tad GCP, tab nomainīšu uz atstarpi un saglabāšu to failu. Tā, viņš man te kaut ko neļauj. Jā, tūlīt. Tā, saglabāsim ar jaunu nosaukumu un uzreiz pierakstīšu klāt viņam, ka tas X, Y, Z, un priekšā ir P, jā, P burtiņš, P, X vai Z, lai zinu, kas atrodas tajā failā. Tā esam ciet visu, tā pārbaudam, lai viss ir kārtībā. Jā, pārbaudam arī koordināts. Tā, ejam tālāk atpakaļ uz savu failu, ejam atpakaļ uz savu GoPost. Tā dati ir gatavi, tagad es varu atvert vaļā Add Viewer, savu punktu mākoņi, ko esmu ieguvis ar X120 Go. Jā, mēs redzam, ka dati, protams, ir no zemes ir uzņemti, jā, šo skeneri, un līdz ar to varbūt tā detalizācija tam vertikālam būvēm un vertikālam elementiem ir krietni labāk. Tā, paņemšu arī intensitāti, pastīšos, iebrauksim tūlīt bišķiņu mežā. Jā, redzam, ka grāvis arī ir, redzat, ka stabi, pieņemsim, laternas izskatās krietni labāk nekā, pieņemsim, no L1. Jā, L1 mēs redzam tikai augšu. Tā, mežā, jā, ir taciņa, celiņš uztaisīts, smuks tur, pastaigu celiņš, un skatāmies, kā izskatās mūsu koki, jā, kā izskatās mūsu stumbri tajā mežā. Diezgan, es teikšu tā, diezgan smuki. Jā, ļoti kvalitatīvi, ļoti atkarīgs arī tā, ka jūs staigājat ar to skeneri, jā, tur ir jāveido tas zigzagiem. Ko vēl var parādīt, kā izskatās tas punktu mākonis, es paņemšu tagad no krāsam. Jā, viņš arī nokrāso, un kā es biju minējis, ka, ja jums ir nepieciešami, pieņemsim, arī augšu noskanēt un nokrāsot, tad jāpaceļ skeneris, lai kameras uzņemtu tos attēlus. Tā es skatos, diezgan precīzi krāsojums ir, jā, nav nekādas nobīdes, visi elementi, kuri ir, praktiski arī ir nokrāsot diezgan precīzi. Jā, tur tas koks ir nokritis, varam redzēt to stumbru, viņš arī višķi citā krāsā ir. Ļoti labi. Ļoti labi tas izskatās, un nākošais,
paņemšu pēc augstuma atzīmēm, pēc augstuma arī punktu mākonis izskatās bez kaut kādiem liekiem troksņiem. Tā kā nav nekāda ne putni, nelido nekas. Labi, tad ejam tālāk. Nākošais mums vajag to punktu mākoni noorientēt. Ņemam orientation, uzspiežam jā un uzspiedīsim OK. Jā, es neesmu ielicis kontrolpunktus, tūlīt ielikšu. Tā, un tad ir zem control data, add data. Un es izvēlos no savas mapītes, kuras bija saglabājis tos punktus no Stonex. Izvēlos, lūk, paskatāmies, ir OK. Ja koordināts ir, es izmantošu lokālo koordinātu sistēmu un nospiedīsim OK. Un tad mums tur parādās mūsu koordināts. Un tagad man jāizvēlās, kuru punktu mākoni man vajadzētu kuru punktu mākoni man ir nepieciešams transformēt un uzlikt koordināts. Jā. OK. Un programma uzreiz automātiski saprot punktu numerāciju. Tur ļoti svarīgi, lai būtu 1, 1, 2, 2 nosaukumi, lai nav mainīgi. Jā. Tā kā, tā secība ir pareizi. Tad viņš nosinhronizē un diezgan atvieglo darbu pašai programmai. Tā, progress notiek mums, jā. Un tāpat arī mēs varēsim apstīties, kādu precizitāti principā ir veikta. Tā skatāmies, jā. Papētīt vēl to mākoni. Tā, un tagad tā mapīte zem Langervaldes meža, jā, ir GCP mapītē, un tad tur ir PDF reports, ir, jā, par tā, lūk, redzam atskaiti, jā, kā viņš izlīdzināja mūsu punktu mākoņu, principā kā viņš ir nolika. Jā, ja mēs redzam, pieņemsim, šajā gadījumā RMS augstumos ir 3 cm gandrīz jātur un 2,5 viņam tā precizitāte bija. Jā, viss ir ļoti atkarīgs no jūsu punktiem, ko jūs tad salikuši. Jā, mēs izmantojam arī mežā viņu salikām. Tur, kā varbūt jūs pamanījāt, jā, ka tur nebija īpaši laba precizitāte. Tur bija kādi 8 vai 9 cm. Un to mēs uzreiz varam redzēt Ground Control Point Accuracy. Precizitāti jūs redzat šeit, jā, kur ir doti lielāki labojumi, lai apstrādāt tos datus. Pašā sākumā pirmie 3 punkti, protams, ir paņemti 2 cm precizitāti, un tālāk mežā bija 7 un 8 cm arī. Tādas arī precizitātes tur bija zemās, un līdz ar to varbūt mums tas rezultāts arī viņš jau parādīja. Un te es varu vērst uzmanību uz to, ka te nav tā kā to punktu mākoņu saloka, jā, un piestiprina pie tiem punktiem, jā, jo citi varbūt domās, tad vajadzētu tā kā, lai būtu pēc iespējas minimālāk un zemāk, nē, bet te ir runa par to, ka GNSS mērījumi varbūt bija nedaudz ar lielāku kļūdu, jā, un zemāku precizitāti. Un punktu mākonis, jā, viņš to uzreiz parāda. Atskaiti varat pievienot, pieņemsim, godam saviem darbiem, ja jūs tur veicat viņus. Un tālāk, te vēl papildus ir viena funkcija, kuru palīdzību es varu uztaisīt panorāmu skatu. Jā, tad tas nozīmē, ka viņš paņems no tam 3 attēliem, jā, un izveidos panorāmas attēlus. Lūk, gatavs process ir izpildīts. Pieņemsim, ja tagad paņēmu savu to trajektoriju, kur es staigāju, un tagad es redzu, kas ir apkārt un kāda tā situācija tur bija man. Es tāpat arī varu ieskriet arī mežā, jā, un papētīt situāciju, kas man tur, un tev ir zem grāvi. Jā, un nākošais, tā, kur vēl dziļāk aiziesim, tā, pieņemsim šeit. Un tad es, jā, uzspiežu uz tās trajektorijas, un es redzu, kāda bija, protams, kāds stāvoklis ir tajā mežā, un kādi koki tāpat arī, un arī virsma. Ko tālāk man ir palicis tikai eksportēt ārā datus. Paņemšu GCP, data export. Jā, šeit es varu arī apskatīties informāciju par savu darbu. Koordināts, jā, cik ir punktu skaits un kā return number, jā, tā ir atskaņa bija viena tikai. Tā skaneris ar vienu atskaņu. Tā, nākošais
data eksporta, lasa faila formātā. Arī te patās uzreiz iemetīšu, kur lidera mapīte X120 Go, Langer, Valdes, Mežs un Safe. Jā, nu lūk, un dati ir eksportēti. Šobrīd man ir dati gan no GNSS, gan no L1 un X120. Tā dati X120 Go ir, L1 ir. Tā kā, lūk, šī tik vienkārši un ātri var iegūt punktu mākoni gan no L1, bet pamatā tas ir X120, ko mēs izmantosim datus tālāk apstrādē. Ja jūs interesē tālāk, kā veikt topogrāfisko plānu, izmantojot šos datus, rakstiet lūdzu komentāros jūsu vēlmes, ko jūs gribat vēl redzēt no šiem datiem. Un tad mēs, protams, uztaisīsim video ar paskaidrojušu tekstu, kā to visu darīt. Tātad paldies par jūsu uzmanību. Atā!